Sociālo dzīvokļu māja Rīgas ielā 237 Jēkabpilī ir sliktā tehniskā kārtībā. Šeit no sienām drūpa apmetums, kopmītņu tipa vienistabas dzīvokļi ir mitri. Pēc pirms vairākiem gadiem piedzīvotās vētras tā arī nav salabots jumts. Tāpat ir sabojājies ūdensvads koplietošanas telpās virtuvē un tualetē, bet atbildīgo dienestu speciālisti remontēt to nesteidzas. Lēla Kokina dzīvo viena ar trim pirmskolas vecuma bērniem. Sadzīves apstākļi te ir slikti. Vajadzības gadījumā pat nav kur nomazgāt divus mēnešus veco bērnu. Pašvaldība citas dzīvojamās platības piešķiršanu sievietei atsaka. Этот раз была у меня комиссия написала заявление. Pēdējo reizi, kad bija atnākusi komisija pēc mana uzrakstītā iesnieguma, es pat vēl nepaspēju ko teikt, kā Tužikova kungs man pateica, ka mums nevar piešķirt citu dzīvojumu platību, jo sociālajai pārvaldē nav brīvu dzīvokļu. Būšot jāgada vēl gadu, bet cik tad vēl gadu var gaidīt, ja šeit ir tāda apstākļa? Iznāk, ka čigāntautības bērniem nav tādas pašas tiesības kā citiem bērniem. Savukārt ielikt kabatā naudu lieliem kungiem es nevaru. Man tās vienkārši nav. Pat laban vidēji mēnesī par komunālajiem pakalpojumiem sociālo dzīvokļu iemītnieki maksā 5 līdz 6 latus, bet 70% no komunālo maksājumu summas dažādu sociālo pabalstu veidā sēdz pašvaldība. Jums būtu nauda, ko samaksāt par dzīvokli, ja jums iedotu dzīvokli? Jā, protams. Da, kaņiršanā. Da? Krevītu ģimenes vienistabas dzīvoklī mitinās 5 cilvēki. Jaunā ģimene – 3 cilvēki, sievas māte un sievas brālis, kas ir otrās grupas invalīds. Arī viņiem pašvaldība cita dzīvokļa piešķiršanu jau vairāk kārt atteikusi. Biju domē, lai uzrakstītu iesniegumu. Šis pēc skaita bija jau 23. Dokuments, bet pašvaldība vienmēr man atsaka. Man ir 3 bērni, bet 2 vecāki atņemti, jo nav piemērotu dzīves apstākļu. Oksanai Krevītāji nav pilsētas pieraksta. Iepriekš viņa dzīvojusi Jēkabpils pansionātā, bet līdz ko sieviete palikusi stāvoklī, atbilstoši iekšējās kārtības noteikumiem, viņa no pansionāta izrakstīta. Man vēl ir 2 bērni, meitai ir 2 gadi, bet vecākajam dēlam ir 3 gadi, jaunākajam tikai pusgadiņš, tādēļ lūdzu neatteikt manam aicinājumam piešķirt mūsu ģimenei atsevišķu dzīvokli, vienalga kur. Jēkabpils pilsētā ir 3 sociālo dzīvokļu mājas – Rīgas ielā 237, kur ir sliktākie sadzīves apstākļi, un Brīvības ielā 286A, kā arī Kaļķu ielā 1, kur ir labāk izremontētas telpas. Fakts, ka tur nekas netiek darīts viņās. Es varu pateikt, ka divas sasaukumas atpakaļ bija drusku savādāka kārtība, ka pie mums bija sociālo dzīvokļu sadales komisija un sociālā istorijas, tas bija departaments, viņš bija kā apsaimniekotājs. Un to naudiņu, ko mēs ieņēmām no iedzīvotājiem un ko maksājām mēs paši kā apsaimniekošanas naudu, tā mums gāja remontiem. Iepriekšējais Jēkabpils domes sasaukums šo kārtību mainīja. Tagad sociālo dzīvokļu namus apsaimniekos jāiekanamu pārvalde. Gadā sociālā pārvalde par dzīvokļu apsaimniekošanu visās 3 mājās maksā ap 7000 latu. Diemžēl par šo naudu pretī nesaņem gandrīz neko. Īrniekiem pat ir liekta iespēja pagrabstāvā ierīkotajās dušas tāpās civilizēti nomazgāties, kā tas esot bijis agrāk. Jā, tā viņš ir. Es saku vēlreiz, to nosaka apsaimniekotājs un siltumtīkli. Ja? Es tajā spēlē nevar iejaukties, jo man pat ar tiem iedzīvotājiem, kas tur dzīvo, nav noslēgts īres līgums. Īres līguma par to, ka viņi tur dzīvo, slēdz namo pārvaldi. Sociālās pārvaldes vadītājs piebilst, ka māmiņas ar maziem bērniem sociālie darbinieki cenšas iekārtot labākos sadzīves apstākļos. Tas ir Kaļķu ielā 1, bet arī turpat laban brīvu dzīvokļu nēsot. Diemžēl sazināties ar sijājiekānamu pārvaldi vadību sižeta veidošanas laikā mums neizdevās, tādēļ šo viedokli mēs atspūgļosim kādā no turpmākajiem ziņu raidījumiem.